Nākošais par Kaibalu. Tieši tādā pašā veidā, tikai kur ir turps punkti, tur ir punktā, pirmajā punktā 1-1 tātad ir spēkā līdz 1. oktobrim, ja? Un arī trešais punkts. Ir tā, ja? Ir tā. Varam balsot ar šādiem papildinājumiem? Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies, pretī, atturas, jaunīgi, lēmums pieņems. Par grieziemiem Lielvārtes novada domes sēdes no 2 lēmumā no 16 par Lielvārtes kultūras namu maksas pakalpojumu. Nu, tur šādu peripetiju nav. Jautājumu nav? Varam balsot? Nē, nu. Te nav šādu sakarību? Nē, vienkārši varbūt tās deputātēm var paskaidrot to, ko finanšu komitejā paskaidrojam, ka ja mēs sporta zāles no tā tālāk, tas mums ir izlaidumi, tāpēc mēs arī atbrīvājam. Nu, nu šeit jāsaistība ar izlaidumu. Jā. Nu, saistībā ar kultūras nomu es arī gribētu, jo tur ir tāpatās arī aktu zāles, tur ir mazās zāles nomas visas, un ja pieņemsim tur Jumpravas vidusskolā zāle ir 7 eiro, tad cik ir kultūras nomu, to arī vajadzētu kaut kādā veidā salikt kopā, jo vienā vietā ir 7, otrā ir 57, un trešā varbūt ir vēl 100. Tad kaut kā tu arī vajadzētu sakārtot pa tām aktu zālēm arī. Tu to saisti kopā šodienas jautājumu? Nu, es tā kā jau reizi pie šiem te cipariem ķērušies, tad viņus vajadzētu visu sakārtot. Lēco pamata uzstādījums tātad ir tāds no deputāta pērtējums un puses un pārskaitīt visas normas maksas, ne tikai sportā, arī kultūras. Par telpā. No, par telpā, par telpā vieši. Jumpravas kultūras, nu, da visu. Pareizi, es sapratu. Jā. Ierakstam protokolā šādu priekšlikumu, bet tas nevar nekādā veidā šobrīd atsaukties uz balsošanu, bet mēs ierastam šādu priekšlikumu protokolā un finanšu nodaļai. Es vienkārši gribu brīdāt, no? Tas būtu diezgan sešķiet, tas atsevišķās iestādēs, no, joprojām nav inventarizācijas lieta, jo jau spēlēt kultūras mā, un tur aprēķināt. Nu, tāpēc, ja mēs saku nevēlamies, tur dabūt neuzliksies. Es pirms inventarizācijas. Bet šī sasaukumā mēs vēl varam izdarīt, ja? Nu, jā, bet tas ja mēs nofinansēsim inventarizācijas. Inventarizācijas tikādi nestaisīs mājām, lai pateikt precīzi rātības. Nu, es domāju, inventarizācijas neesamība, nu, varbūt, ka tur var kādu tehnisko darbinieku izmērīt pa labi, pa kreisi. Tā pat ir kas nav nofinansēt. Bet kā tās inventarizācijas lietas varētu? Jautājums ir pa finansēšanas maksā daudz, tas maksā lielu daudz. Bet pāris tūkstoši ieplāno nākošā gada budžetā un izdara. Nē, cienīmie klātesoši. Es jums pēc tam ieteiktu paklausīties ierakstu, kas sekretārē jāmēģina, lai protokolu uzrakstītu. Tad tur nekas nebūs saklausāms, jo būs tik apkārtējie trokšņi. Nu, redzēsim, kā telekomā iekārta to nodrošina. Tātad. Vēlreiz, jā, pie šī jautājuma var atgriezties, ja mums ir sakārtotas visas inventarizācijas lietas un pilnīgi pareizi. Mēs šīs jautājumus šos varam iekļaut nākošā gada budžetā. Sagatavos priekšlikumus uz budžetu, cik maksā inventarizācijas? Es domāju, ja jau mēs gribam sakārtotās lietas visu šogad un rudenī, šogad te lūdzu nav. Nē, kā savādā? Mēs runājam par nākošā gada budžetu. Inventarizācijas pirms tā, bet kā tu sareiķināsi, ja nebūs precīzi dati atkal, tiksim, Jumpravas kultūras nav pārādējis. Bet mēs tikko par to runājām, ka tās lietas risināsim tad, kad būs sakārtotas inventarizācijas. Jā, viss. Bet skaidri palikt formulā nebūs precīzi, vai ne? Tāpēc jau šogad arī to nedarīsim. Bet tikko ar jūlājumu palikt. Tas bija tikai par atsevišķā sporta zālē. Sporta zālē. Tur ir inventarizācija. Bet tur arī nav inventarizācija, nē. Nu, labi, mēs šobrīd kaut kā ļoti gribam atrisināt kompleksi visus jautājumus, gandrīz vai vienā dienā saprotot, ka visi aiz viņiem ir daudz un dažādu problēmu jautājumu, ja? Tātad pirmais problēma jautājums jau šobrīd, kā jūs paši dzirdat, ir inventarizācija lietas, kas maksā baltas naudas. Mēs ierakstam pēdējā priekšlikumu, ka tas ir jāskata nākotnē, jādara, bet nu, tas nav šodien. Ja. Virzamies pārējā. Vienkārši, nevis jā. Tā, ka mēs nevaram, mēs varam pēc gada, pēc divieši, tās riem, mēs nostādām pašu sev mēģi. Absolūti, ja tev ir viens. Tātad pārējām pēc apakaļ pie darba kārtīgos jautājumiem. Tātad par kultūras nav. Budžeta ir mēs. Jautājumu nav, varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu balsot? Kas ir par? Paldies, pretī atturas, nav viedalsīt. Par grozījumiem Lielvārdes novada domes 13. gada sēdes no 22. lēmumā no 16. Par pamatskolas sniegtajiem maksas pakalpojumiem.
Tur arī šī pati atrunā. Jā, tā būs. Ja? Kurš punktus? Nu, punktus atrunāsim spēkā līdz 1. oktobrī, tad vēl ar kuri punkti būs noskaidros precīzi. Ierosinājums 90%. 90%, jā, protams, protams. Arī 90%, kur, jā, balsīt. Spēlēt 90%. Jā. Vairāk jautājumu nav ar labojumiem. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par... Tā, paldies. Par reti, jā. Pretī... Nē, nē, es par... Apar? Labi, pretī. Arturas nav vienbalsīgi. Par grozījumiem Lielvārdes pam... Jā, Lielvārdes pamatskolas un Lielvārdes novada sporta centra un Kauliņa vidusskolas ieņēma līdzdevu tā mēs. Tie ir cipari tagad tādi paši viņi nekas nemainās, jā? Šie ir saistīti, tātad ar iepriekš nolēmto, tad par šiem sastarpējiem norēķiniem, līdz ar to samazinās attiecīgi ieņēma un izdevu tās iestādēs. Jā. Nu, tikai debatēs, ko mēs finanšu komitejā priekš citiem deputātiem. Kad īsti, protams, par šo sporta centru, kas ir attiecībā uz šo te vidusskolu, nu, ka tas ir atkal vienkārši sakārtojums, un to, man būtās vienkārši protokolā vajadzētu pieminēt par to, ka mēs jau esam izrunājuši. Mēs jau esam arī runājuši šeit par šo jautājumu, teiksim, kuri arī nav vienkārši jautājums. Nav vienkārši, bet gan jau par izcinājums kaut kāds. Protams, ka ir kuras lietas. Labi, saistībā šī lieta. Jautājumu nav, kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu, kas ir par? Par ieņem uzdevumu tāme. Noņem to raudu. Jā. Vēlreiz, tātad kas ir par? Ar no kurienes radās tādu cipari? Man jautājums tāds. Pavēl. Nobalsot. Tiešām, jā. Nobalsot. Tie trīs mēneši, kas ir jau pagājuši, faktiski 4. aprīlis. Tātad šis ir tas atlikums, kas bija ieplānots, tātad jums viņš nebūs jāaizpildi ieņēmumu daļu. Un tikpat liels nebūs arī izdevuma daļā sporta centra. Un sporta centram savukārt tieši tas pats ir vidusskola. Tas, kas ir jau pagājotos, to mēs nevaram. Beidzam, kaut kā jāpiedīk kūpķera. Tātad jautājumu vairāk nav, pārējiem pie balsošanas. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Tā, paldies trešo reizi. Pretī, atturas, nav kā tad vienbalsīgi. Par papildus finansiem Lielvārdes novada svētkiem. Izskatīts arī komitejā, stai skaitā arī finanšu komitejā, kur arī izskatīja visu secību un svērstu norisu un tā tālāk. Jautājumi? Man ir jautājums. Jā, cik pagaidīt. Jā, tas ir priekšā. Cik tad paliks mums izpārībā? Budžet, nu rezerves fondā vēl naudas šajā. Mums ir plānot 17 tūkstoši. Šī informācija tā atsevišķi Latvijas 100 tūkstošiem. 15 tūkstoši, ko šobrīd uz 1. aprīli bija. Un aprīlī varētu būt, mums bija diezgan daudz apgadīšanas pārbalsts. Tad varētu būt vēl kāds tūkstotis nostājums. Tas tāl jau būs cipars. Tad varētu 83 tūkstoši būt. Tas atkarās cipars. Protams, bez šīs dienas lēmumiem. Tas ir 17 tūkstoši vēl nos šodien. Pāris domes sēdes atpakaļ, es lūdzu, vai nevarētu par lielākiem cipariem. Mēs ļoti taču šodien diskutējām par vienām, cik tā tur ir. Jā, labi. Nav palielinās stikls tev? Lēcis pamatīt. Nu, jāpalielina, varbūt visiem var izdalīt. Atgriežamies pie darba kārtības. Deputāti ir bezmaksas lēcis. Nu, jā. Tagad ir jāatgriež. Vienīgais, ko es finanšu komitejā mums bija šī informācija par šiem izdevumiem. Man vienīgais šis cipars salūtam, sots tūkstotis, vai bija kaut kāds tur konkurs, vai kaut kas bija kaut kāda nos... Cik salūtam? Pusots tūkstotis eiro. Vai sabiedrība eiro. Ā, tad jautājumā. Jā. Tā cipars nekas tu viņš. Cik tad es sanāk kopā budžets no pašā līdzi tieši? Tā tad... Tātad 13 gadu garumā esam svinējuši pilsētas svētkus ar jūsu deputātu svētību. Esam šodien organizējami ļoti svētkus. 16 cilvēku darba grupa kritīgi ir strādājusi pie norisēm, pie tāms un tā tālāk. Tātad 5 dienu garumā būs 35 pasākumi no 19. jūlija līdz 27. jūlijam. Darba grupas izstrādātā tām, tātad ir 28672 eiro. Budžetā iedalītais ir 23478, kur šobrīd ir 1000 eiro. Esmu jau piesaistījis no sponsoriem. Esmu paredzējis vēl 700 piesaistīt.
un mums pietrūkstās 3,5 tūkstoši eiro. Vasakot, šajā gadījumā tad arī visi svēku koncerti būs mums bez maksas. Es arī varbūt varu tā ātri painformēt par nu, būtiskākajiem pasākumiem. Ja? Tātad 19. mums sāksies jūtraus pakastā, veselu dienu garumā. Pasākumi, teiksim, nu, es varbūt dažus nostaukšu tādus būtiskākos, tātad ekstrēmais vēlo šaušu grītājus vai tur. Tas šis pasākums jau aiziet reklāmu visos Latvijas jau masu mērījums. Grupā Jumtavu šodas viņu jubilēja, tāpēc arī grupas Jumtavs koncerts būs Jumtavā. Un, protams, visu dienu būs ļoti, ļoti pietropīgi. Nākamajā dienā svētdienā, 20. jūlijā, mums būs lielais futbols. Visā nodā, Lārmanē, Jumtavā un Lielvārdē. Un lielā futbola fināla 27. jūlijā jau Lielvārdē. Tas būs fināls. Vienīgi tas, ko es prezentēju finanšu komitejā, izmaiņas vienīgās ir tas, ka Lēdmanē, teiksim, zemnieku sētā ir mums atteikta angadziena, un mēs laikam šo pasākumu plānosim 20. Tātad Lēdmanas datums varētu dot 20. Tātad svētvakarā pēc nedēļas piekdienā, tātad mums ir Ziemeļlatvijas koncerta ansambļa koncerts, kurā piedalās gan Ingus Petersons un Ingus Lubovska. Tāds jauninājums ir šogad gaismas projekcija, mūsu raksti, jo mēs, nu, lai tā labāk varētu saprast, tas apmēram tāpat kā Staro Rīga. Mēs izgaismosim literāļu dievnam un tiek arī gatavot īpašu mūziku visa vakara garumā. Un šajā koncerta laikā būs arī īpaša vieta gaļa novadnieku apbalvošanai. 26. jūlijs, es domāju, ka ļoti, ļoti bagātīga diena, jo šeit no paša rīta jau sāksies ar starptautiskās folkloru festivālu dzīves geometriju dalību, būs no vairākām valstīm dalībnieki. Kā vienmēr, gada tirgus, dienas koncerts un lielās skatuves. Tā atvērtā diena izziņas eksperimenta centrā Lielvārdi, vēlo fotoorientēšanās. Būs, es domāju, ka īpaši svētku vēlmās, pulksteni divos, kas visies cauri pilsētai. Un visus svētku dalībniekus, kas atradīsies lielajā amatnieku gada tirgū. Visus svētku dalībniekus aizdies uz Rembrandts parku, kurā notiks dēļ studijas teiksmu, izrāda 100 cilvēku. Būs 100 cilvēku apmēram dalībnieki, tur arī notiksies Latvijas čempionāta posms Delta mopēds, kur mums arī šodien pieteicis oficiāli, tad būs tā kā kalna otrajā pusē, uz Spīdola saliņas visu dienu garumā arī pēc teiksmes grupas arī jauniešu organizāciju organizēja jauno grupas koncertu. Un vakarā grupas Oze Jokers un Sovas aizietušu Minska koncerts, kur zinu, kas ir keksi, nu, kas ir ļoti, ļoti tās profesionāli augstu līmeni koncerts. Pirms koncerta mēs arī apbalvosim folkloras festivāla dzīves geometrijas dalībniekus. Nevalstiskā organizācija Zied zemi cvītos uz kultūras no Lielvārdes dienas. Varēsiet sūtīt savus mīlestības, vēstures un apsveikumus. Svētku balu kopā ar grupu Mākoņu stūmēji, svētku uguņošana. Jā, mēs vērtījām viņu organizēt vai nē, bet tomēr, tad, kad viņu nebija, tajā vakarā ļoti daudz atnāca ģimenes ar mazajiem bērniem, ļoti gaidušo svētku uguņošanu. Un šī uguņošana Lielvārdē ir vienīgā. Mums nav ne valsts pērkot, ne dienas pērkot, nekādā citā datumā, bet vienīgā reize novada svētkos. Un, protams, 27. jūlijā aktīvā svētkotu diena. Bija novada sporta centra ar ļoti dažās noristēm. Tā tur arī
pietrūkst no šiem 3000 eiro. Jā, tāds ir plus runājoti. Jā. Šeit būs pārbaudījums Latelekoma iekārtē, redzēs, ko tā visa būs ierakstīts. Tā. Vai vēl tad jautājumi? Mēs tiešām pie tāms esam ļoti godprātīgi strādājuši un vien samazināšu visu līdz minimumam. Un viens, protams, no darbiniekiem nesaņem nekādu papildus atalgojumu vai kaut ko vēl, mēs tiešām tas ir lielākā. Viens par sponsoriem, tā diezgan neatsaucīgi izklausās, jūs ejat pat vietēja uzņēmējiem. Ziniet, godīgi sakot, bija tās laiks kaut kādi 7 gadi, kad mēs no uzņēmējiem pat centāmies neprasīt nekādu naudiņu. Jo šī laikam ir vienīgā tā reize, kad mēs vispār varētu dāvināt svētkus un neprasīt no viena neko. Jo visa gada garumā mēs ejam ar izstieptu roku pie uzņēmējiem, vienmēr lūdzam. Un manuprāt, tad varētu pat iedot labāk 5000 eiro un vispārībā likt uzņēmējus mierā un uzdāvināt šos svētkus visiem. Tas būtu mans priekšlikums, jo ticiet man, nu lūk, 40, 50, kā tad 100 eiro var atļauties vai kā. Jo uzņēmēji tie cilvēki, kas tiešām visu gada gadumā ziedo. Amin. Tā, vēl jautājumi? Nav jautājumi? Nē, vienīgais uzskatās, vienkārši tāds lūgums, varbūt tās, kad attiecībā par šo uzņēmēju dienu mēs ķidājām tā tālāk, bet pasākums bija beigās kārtīgi, un viss norisinājās. Mēs tik tiešām tā ļoti skrupulozam, ja šī brīdī uzņēmēji tā patā mums atbalsta, un tad vienādi attieksmi visiem svētkiem gan pret uzņēmēju dienu, gan arī pret novadu svētkiem. Nu, tas tāds aicinājums, vienkārši lūgums kolēģiem. Būsim labi, tā par lēmumu. Tā lēmumums. Tātad tieši ir papildus finansējumi 3500 eiro no rezerves fonda. Kas? Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies, pretī, atturas dacekļot. Lēmums pieņems. Par finansējumu piešķiršanu biedrībai dzīvo dejā projektā līdzfinansēšanai. Jautājums. Es varbūt kaut ko netās, bez brīlēm izlasības iesniegumā ir 14 tūkstoši. Jā, kā tas, kāpēc tā? Viņi precizēja iesniegumu, tad, kad viņi sagrīja projektu pieteikumu, tad viņi izņēma ārā, ja nenoglūst skaļu. Nē, vienkārši tā, skaidrs, paldies, mazāk. Paldies. Vairāk jautājumu nav? Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies, pretī, atturas, nav vietbalsts. Par finansējumu piešķiršanu Jumprāvas vidusskolai sporta laukumai žoga atjaunošanai. Jautājumi ir? Ir. Lūdzu. Tā, deputāts Petersons saka, kad būs kamera viņai, lai nenozvēl vēl vienreiz. Tā, ko šā gada būs, ja tad būs šeit? Nē, kā mums minorāli ir, viņa būs kā plānos. Jā. Jautājums, kā ar izmeklēšanas gaitu? Mums neuzskaitās, mums policija neuzskaitās. Cik mēs zinām viņai procesā un aizdomā, kuram viņa nav. Jo neviens neglotu nav redzējis. Man tā teica, ka zinās cilvēki no īkšķi, bet labi, tam nav nozīmē. Labi, tam nav nozīmē šobrīd. Tur jau runāja, ka Madlienā saņem esot uzlicināt. Visi jau runāja. Neanalizēsim, kur kas atrodas. Ir problēma tā, ka tā žoga nav un viņš jāņem. Ierosinājums sabiedriskās drošības komitejas vadītājiem paaicināt, ko bija iecīgi priekšnieki kādreiz kā komitejas sēdē. Nē, aicināt vienkārši, tur ir jau daudz jautājumu. Tas tā, starp citu, protams. Ierosinājums. Bet par lēmumu. Jautājumu nav? Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies, pretī, atturas, nav tātad vienbalsīgi. Par finansējumu piešķiršanu Lielvārdes novadas sporta centram basketbola grozā konstrukcijas elektromotora nomaiņai. Jautājumi ir? Nav. Varam balsot. Kas ir? Lai to sabojais to motoru, viņš atturās vienmēr. Es nepiedalīšos, pat lai pat zināmā mērā noņemt jebkuras aizdomas par balsojumu. Tavu līdzdalību motoru. Jā. Labi. Jā, es arī. Būs iemesls krimināla procesa ierosināt. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies. Pretī, atturas, nav nepiedalās balsošanā, tātad deputāts Apuļš. Viss kārtība, ejam tālāk lēmumu pieņemt. Par finansējumu piešķiršanu vispārējai pirmskolas izglītības iestādēm UDVI jūgušdošības civilās aizsardzības prasību nodrošināšanai. Jautājumi?
Ir jautājumi. Ir. Sākam atpēc ar šo mājumā. Jautājums ir varbūt taisnīgi video, jo mums visiem ir līgums ar šo firmu, kas apkalpo. Ja šos aparātus pilda un viss, vai tiešām nevarētu noorganizēt arī, jo šīs ugunsdzēsības pārbaudes turpināsies arī pa pārējām iestādēm, un es baidos, ka visās būs nepieciešami vēl papildus resursi šādu pašu problēmu risināšanai. Tur būs mazāk, varbūt, ka būtu liederīgi šo firmu, ar kuru ir līgums un kurai mēs maksājam, lai viņi apsako skolas pirms šīs inspekcijas ierašanās un tad dot savu slēdzienu. Vai arī norāda, cik šī inspektora prasības ir objektīvas dažos brīžos, jo viņas var arī dažādi traktēt, cik es saprotu. Jā, tad būtu varbūt, ka liederīgi, lai viņi izbrauc šī firma, izskaita, apskatās, cik vajag šos aparātus, kurās vietās, un tad skatīt. Protams, ka nav runa šeit par finansējumu, bet par principu. Zinu, mēs saskārāmies ar ko to, ko mums bija pateicis inspektors. Ja mums šī firma tā kā apstrīdēja, tad mēs paši sākām rakņāties visiem papīriem, un, protams, ka inspektoram bija taisnība. Viņi paši nav kompetenti šai firmai vispārībā, nu. Iepriekšējie, kuri bija iepriekšējā firma, man liekas, strādāja daudz labāk nekā šie. Nu jā, nu par to es taisni gribu pateikt, jā, kad viņi nav kompetenti, jā. Labi, jā. Man jautājums to, ko jau valodas mums finanšu komitejā prasīja. Kāpēc atšķirība ir starp dokumentiem, starp QPI un zvaniņš? Ja mēs pastāmies nākamo dokumentu, tad zvaniņam ir, protams, cenu piedāvājums un tā tālāk, un QPI viņiem nav. Kā es minēju finanšu komitejā, dacīti bija uzrakstījis, šeit ir iesniegumā nav minēts, kad tā pārbaudi notiks. Varbūt, ka tas jau pagājuši gribu konstatēt. Iesniegumā pat datums nav minēts. Kad tā pārbaudi bija ugunsdzēsība? Nu jā, tas arī taisnība. Ļoti pavirši uzrakstīt. Taisnība, jā. Labi, arī tas tā. Vienīgi es, ko gribētu teikt, ka Pētersona teikt to, jā. Es domāju, ka šobrīd, arī tā kā jau Dace teica, grūti mums šobrīd pirms tam mēs atradīsim kaut kādu ciparu, bet gala rezultātā šā vai tā, kad atbrauk šis pārbaudītais, kaut kas būs. Nu tad fiksējam varbūt tomēr, kad ir pārbaudīts, tad ir skaidrs, ka 776 lati, kad otrā ir 501 lats, un tad eiro. Saprotu, te jau tā lieta nav jau tagad teikts, ka viņi tagad atbrauks pēc mēneša, būs viss sakārtot salikts un neatradīs vēl nākošos 17 punktus. Ja? Es varētu komentēt, nu tikko bija ugunsdzēsējs bija skolā, pārbaudīja, nu, salīdzinot, ka šī tikko jaunas darbinieks ir ugunsdzēsība, tad strādāt, visu salīdzināja civilās aizsardzības plānu, militārām vietām un atsevišķi tikai norādījums bija. Un tad tikai var redzēt, jo viņam sākās prasības un izveidz skolā žalūzijas, ka visi jāapstrādā ar ugunsdzēšanu un šķidru nekur grīdas klājumu, visur tā tālāk, kur ir koku lamināta. Protams, tādas lietas, viņš noteikti varbūt nesaprot, kurā sistēmā viņš tad sāk strādāt. Tas praktiski nav iespējams, bet es piepīju to, ka reāli skaits var tikai pēc tam, kad ir apsekojis ugunsdzēsējs. Un tad viņi, kas viņš zina, un tad ir pamatojums vai tāds punkts, kamēr, jo iepriekšējās prasības viss, kas ugunsdzēsējs mūsu piemēram personīgi skolā ir izpildīts, tas saistībā gan ar ugunsdzēsējs, gan ar cilvēks aizsardzības. Labi, sagaidīt inspektoru, lai viņš parāda datumu, līdz kuram datumam jānovērš, un ja kaut kas ir ļoti būtis, tad viņš raksta. Tas ir atpēram tas pats, kas autīgi aizcinot dabu jau slimības labgulā mēnesi. Nē, nu, jebkuram pārbaudītājiem, jebkuram ir jāpaveic godprātīgi savus darbus un jārada gandarījums. Ja? Ja viņš kaut ko atklāja, tad viņš ir gandarīts, ka viņš kaut ko izdarīs, un viņš mierīgi sirdiet projām. Ja? Ja jūs visi sakārtosiet, jūs, nu,
radīt iespēju viņam negūt šo gandarījumu. Viņš meklēs tik ilgi, lai viņu atrastu, jā? Pilnīgi loģiski. Bet es tomēr gribu pateikt vienu labu darbu. Man nav nekāda sakara ar viņu, ne man viņš radinieks, ne man viņš paziņa, bet man liekas, ka viņš savu darbu pēc ļoti godprātīgi. Jā, viņš tiešām visus soļus, soļos, metru, metros, jo viņš par savu pārbaudu un darbu atbild. Labi, beidz pārtraucam, viss kārtībā. Tātad skaidrs, mēs izdiskutējam par ūdensdrošības inspektoru un darbu stilu pārējo, bet tagad ejam pie lēmuma. Tātad par papildus finansējumu būtvērījiem 776, kas ir pārlūdzu balsojam? Paldies, pretī, atturās, nav tātad vienbalsīgi. Par papildus finansējumu zvanījām 401, kas ir par? Paldies, pretī, atturās, nav, ejam tālāk. Par finansējumu jūpros kunduras nam amatiem mākslas kolektīvam folkloras paņem lūdzu krēslu. Tā, par finansējumu jūpros kunduras nam amatiem mākslas kolektīvam folkloras kopai Liepu laipa dalībai šautoriskā tradicionālās folkloras festivālā Lietuvā 14. Gada maijā. Piešķirt finansējumu 429 eiro. Jautājumi ir? Jā. Tā ir. Rezerves fonda būs 27. Jautājumu nav, kas par šādu lēmumu uzbalsojam, kas par? Tā, paldies, par metī, atturas, nav tādu vienbalsīgi. Par finansējumu Latvijas izglītības zinātnes darbinieku arodbiedības ogas startnovārdu arodbiedības organizācijas pensionēto izglītības darbinieku pasam. Labi, tātad 142 eiro. Jautājumu nav, kas par šādu lēmumu uzbalsojam, kas par? Tā, paldies, pretī, atturas. Nav, tātad vienbalsīgi. Par finansējumu piešķiršanu kumpuru muzejā un informācijas punkta turismā. Informācijas punkta un tur tā tālāk, kas es tam iegādēju. Jautājumi? Kā tu būs atdod sanātāju? Jautājumi mazi tāds lūdzam. Tur bija, es saprotu iepriekš, ka kāda runā zilā pruska sadarbību, jā, tas ir labi. Jā, sapriekšu arī. Ir tā, lai šo, nu... Lai visus priekš virzītos, mēs, protams, ar zilo krustu puišiem sazinājāmies, un viņu piedāvājums bija krietni mazāks, 12 kvadrātmetru liela tā mājiņa, un tie bija tie 5000 vairāk vēl eiro. Bet sapratot to, ka viņiem arī ir dažādi pasākumi nāk, un ka viņi to nespēs, mēs vēl veicām aptāju, un 24 kvadrātmetrus liela mājiņa būs līdz 5000. Bet tad pagaidām mums ir divi, tātad tie 5000 krietni mazāka, un 5000 krietni lielākā. Bet ja vajag, mēs vēl, tagad, nu, divi jau piedāvājumi ir, un, protams, ka vēlākās. Un kur viņi stāvēs, tās ir pašā vietā? Nē. Viņi stāvēs pie stāvākuma. Cena aptaujas, trīs piedāvājumi. Bet cena aptaujas, tā kā runāja, finanšu komitē? Jā. Lai būtu? Būtu, trīs piedāvājumi. Savādāk mēs nevaram neko arī izdarīt. Kā runājām, citie jau šeit sējuši, visi labi. Labi, vēl jautājumi? Nav. Kas ir par šādu lēmu uzbalsojumu? Kas ir par... Man jautājums, es rīkstu balsot? Tas jau nav par tevi, manuprāt, tas par iestādi, bet... Uz tā, kur kā Jānim ar elektromotoru. Labi, tu tā nenojauci būdiņu. Kas par šādu lēmu uzbalsojumu? Kas par? Paldies, pretī, apturas, tātad nepiedalās Šis mums ir atkal šie diskutablie jautājumi, kur mēs ar juristiem esam pārunājuši arī. Tas ir, nu, nav likumdošanā, viņi tik viennozīmīgi traktē, tik nāks traktē, kā viņam ienāk prātā. Tāpēc vajag ētikas kodeksu izstrādāt. Labi, par finansējumu piešķiršanu Lielvārdes muzikas skolai vēmu, ko ar Lielvārde koncertēm piegādēju. Jautājumi ir? Man ir jautājums, bet tas ir vairāk kopējis. Mēs tādu baigi naskatu rezerves fondu tērējumu, vai mēs kaut kādu informāciju varam saņemt par to, cik ir palicis un kaut kādā. Tajā lapā ir, es skatījos vienkārši, tad es neierundzīju kaut ko. Cīgi cipari. Cīgi, viņi nav, bet es nesprotu, cik ir atlikums? 84. Bez šodienas lēmumiem. Mīnus 17. Jā, mīnus šodienas. Mīnus 17. No šitā visu vēl mīnus šodien? Jā, mīnus šodien. Atšaujams 4 mīnus vēl, cik šodien? 16,816. Nu 70,816. Eiro. Ok. Vienkārši, nu par cik mēs, es nezinu jau cik tur sīki, droši viņu svētījā tur to svarīgumu un tā, es vienkārši domāju,
pārējie iestāžu vadītāji šito redzot noteikti arī jau gatavojās rakstīt iesniegumu. Ja šādā veidā visus jautājumus pavērst vienai iestādē pie to, kurus arī tas nav solīdīgi. Nu jā, ne, nu es ceru, ka jūs vienkārši vērtējāt. Labi. Okay. Tā, jautājumu vairāk nav? Nav. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir kādi? Paldies. Pretī. Atturas. Nav kāda vienbalsība. Par rūpnieciskās zvejas rīku limita vienības maksas dubultošanu. Jā. Tā, nu, šeit jautājums aizdoti vienkārši. Skatījā komitejās daudz jautājumu par zvejas lietām visam Daugavā. Mums juridiski tiek piemērot, bet izskūt dokuments par dubultu, kas ar likumu ir atļauts. Pārsot maksu par vietas zvejas limita vienības. Labi, jautājumi nav. Mani jautājums, nu tad vajadzētu kaut kā konsekventi, tur virsrakstā ir dubultošana, tekstā ir divkāršošana. Ņemam vienu, dubultojam vai divkāršojam. Vienreiz dubultojam, otrreiz divkāršojam, vienreiz rādās, otrreiz liekās. Maksas noteikšana nebūs ne dubultošana, ne divkāršošana. Skaidrs. Labi, priekšu mums ņemts vērā. Jautājumi vairāk nav. Nav. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies. Pretī, atturas, vienbalsīgi. Par piedalīšajos projektu konkursā ikgadējā monitoringa ietvaros izstrādātā jaunetas politikas indeksa aprēķināšana pašvaldībās jauniešu dzīves kvalitātes novērtēšanai. Jā. Tātad projekta iesniedzēja, kas ir domas lēmuma par piedalīšanos projektā un tā ietvaros tātad tiks aprēķināta tā kā šis indeks par jauniešu dzīves kvalitātes novadā. Un kāda ir jauniešu politika, tā kā politika, satīstība un vispār jauniešu lietas novadā. Un tātad projekta kopējais finansējums ir 1622,90 eiro, un tas viss tiek sēks no jaunās politikas valsts programmas 2014. gadam. Un aktivitāšu ietvaros tātad notiks jauniešu aptaujāšana, gan papīra anketās, gan elektroniskajās, un tad noslēgumā ir diskusija kafijā ar politiķiem, kurā es laiku neicināt arī pēc tam jūs piedalīties, un tur tiks apskatīts arī tas, kāda ir šī situācija, un tiks izstrādāts arī jau pirmie punkti un rīcības jaunatnes politikas rīcības plāna par to, kas jums atbalstīt dalību pēc konkursa. Ir sevišķi jau mums daudz, ka visi kādi pa jautājumiem nav. Varam balsot. Kas par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas pat? Paldies. Pretī. Pretī. Atvainojums. Atvainojums, aizdomāju. Atturas nav tātad vienbalsīgi. Par nekustāmā īpašumā pieavērkā, Lēdmanes pragas, tā nomas tiesību izsoles rezultātu apstiprināšanu, te sākās mitiskumu jautājumu, jā? Tā jau tad notika nomas tiesību raksts, kā tad izsola pirmā, pieteicās viens pretendents un nosolīja šo zemes gabalu par lielāku summu, kā deputāti lēma. Lūgums saskaņā ar lēmumu projektu un līgumu 5 gadiem. Sākot un cējums gadījums. Jā, sākot un cējums. Tā. Jautājumi. Kur liksim starpību? Jautājums. Domas tiesība izsola. Oji, izsola ir attaisnojies ar savu. Ir attaisnojies to, ka tādu vajadzētu praktizēt. Mēs to redzēsim. Tā, labi. Jautājumi tātad vairāk nav, jā. Jāvērkam rezultātu apstiprināšanu. Varam balsot. Kas ir par lūdzu? Balsot, kas par? Paldies, pretī atkurās. Nav tātad vienbalsīgi, jau tālāk. Par Lielvārdes novada pašvaldības nekustāmā īpašuma dzīvokļa numur 9. modelā 10. otro izsoli. Jā, pirmā izsole. Viens nepieteicās, kad ir ierosinājums rīkos. Otru izsolē 20% summas samazinājumu sākotnējās cenas, kā piedāvāja Finanšu komiteja, solis 150 eiro un pieteikšanās ir līdz 11. jūnijam un izsola 12. jūnijam. Tas laiks 12. kad ir izsola? Jā, 12. jūnijas. Dzīvoklis ir slikā stāvoklī? Vispār jā, jo ieguldīt pašvaldību klītekļus tur neatmaksājas. Gan viens, gan otrs nākamais dzīvoklis.
Tā. Jau tā nav? Varam balsot. Kas par šādu lēmumu lūdzu balsot? Kas par? Paldies, pretī, atturās nav vienbalsīgi, izšķirām kausītis papīru uz priekšu. 29. Padēlādēs novadā pakārības tekstā līdzpašu vēlību. Pats smītā ot pielā 9. Otrojas solīt. Tāpat kā iepriekšējā jautājumā, arī šeit ir 20% samazinājums uz otro izsoli, solis ir 50 un izsoli 12. Jūnijā. Arī 9. Ko lūdzu? 9. 10. 9. un 10. Nē, bet tajā 9. Vienā gadījumā ir 9. un 2. 10. Jā, ar stundas starpību. Jā, labi. Tur jāprecizācija nešot, cik visam būtu. Labi. Cita jautājuma nav? Nav. Kas pār šādu lēmumu lūdzu balsojumu? Kas pār? Paldies. Treti. Atkurās. Nav tātad vienbalsīgi. Šķiram tālāk. Pār pašvaldības nekustāmā īpašuma individuālais augmedās numur 70 cilvēki. Nodošana atsevi. Zemes rūnieks vēlas būt īpašamā, individuāli augļadārzu, lielvārdē un uzsākt atzemēšanas procesu. Un šī zemes gabala atrodas novnieka piedroša būdāzu māja. Mājaņa, un tā piedzēks arī. Tas ir tikai procesu uzsākt. Tas ir procesu uzsākt. Tā. Jautājumi? Nav. Nav. Kas par šādu lēmu uzbalsēm? Kas par? Par. Paldies, ka reti atturās, nav tātad vienbalsīgi. Par zemes lomu autoceļa neatkarības iela izveidē Jumprava, Jumpravas pagastā lielvārdes novada lūdzu. Tātad ir Jumprums no Jumpravas pagastā pārvaldes, arī iedzīvotāji, kas dzīvo uz dārziņu neatkarības ielā, izveidot pašvaldības autoceļu saskaņā ar autoceļu likumu. Nosaukums ir neatkarības iela 320 metri, jo piekļuvē mājā ir ļoti apgrūcināt, ir sevišķi operatīvais transports, tur netiek klāt arī ātrā palīdzība pavasarī un bija jāvēl, ka transporta tehnika palīdzība. Iesniegumi ir no zemju īpašniekiem, ka viņi piekrīt, ar dažādiem nosacījumiem, ka viņi piekrīt šo zemes gabalus, zemes gabalu platības dot, lai varētu izveidot ielu. Par trešumā daļu, par trešo punktu. Tā, trešais punkts, zemes nomas maksa gadā 28 eiro, izskatot un veicot aprēķinus, tur ir 17, 21 un 34 eiro. Nu, paņemam vidējo 28 eiro, lai tad būtu tā, līdzi vienā. Tā, tad 28 eiro. Gadā, jā. Tad procents neko nekā, tikai 28 eiro? Nu, procenti jau mazāki sanāk. Procenti mazāk, ja 6% tad bija... Trešais punkts ir zemes nomas maksa 28 eiro gadā. Viss, gadā, jā. Jo tad iznāk, ka vienam ir 17, 25, bet izmantos tāpat, jā, visi. Labi, vairāk jau vēl. Nav. Par šādu lēmu varam balsot, jā? Kas ir par šādu lēmu lūdzu balsojumu? Kas ir par? Paldies, pretī, atkurās nav tātad vienbalsīgi. Par lielvādes novada pašvaldībai piekrītošo zemes vienību Jumpravas pagastā, Lētmanes pagastā un lielvādes pagastā platību precizēšanu. Vai ir komentāri? No vēl zemes dienas zemes reformas procesu pabeigtu nesaņemtī sarakstu vērtēšanai par zemes grāmatā nereģistrētajām neuzmērītajām zemes vienībām. Un tur ir norādīts sarakstos platība, kas ir noteikti ar lielvārdes novada domas vai arī pagastu pārpagastu lēmumiem, kā arī platība, kas ir faktiski aprēķināta katastra kartas. Un ja šī platība atšķirība pārsniet pieļaujamo kļūdu, ko aprēķina pēc formulas, kas ir noteikti ministra kabineta noteikumos, tad pašvaldībai ir jāpieņem lēmums,
par platības precizēšanu atbilstoši, kad es tad kartēm varētu būt platībai. Cik viņa ir precīza, nu, tas ir cits jautājums, jo kad es tad kartē šie dati ir ievadīti, nu, diezgan tā schematiski, jo nav instrumentālā uzmērīšana laukot, bet ar ierādīšanas metodi. Bet, nu, tas ir jādara un to platību. Tā platība precizēsies tā, ka to šo zemes gabalu uzmērīs. Visam precīzes. Bet šobrīd ir, nu, šādi procesi. Formāls labi. Kas ir par šādu lēmumu uz balsoju, kas ir par? Paldies. Pretī atturās, nav tāda vienmāls. Par Lielvārdes novada pašvaldībai piekrītošās zemes vienības ar kadastra apzīmējumu sadalīšanu Gunāra Priedes iela. Gunāra Priedes iela, tur ir nu, vēsturiski. Gunāra Priedes iela ir no, no Gaismas ielas līdz Austrīnu ceļam, bet joprojām kadastra kartē tā ir saglabājies, bet par cik ir sporta centrs jau faktiski ir uzbūvēts daļas no tās ielas, tad Gunāra Priedes ielu, beidzas līdz ar sporta laukumu un pārējais ir vienkārši atskrišu zemes vienību, kas nav nepieciešama ielas uzturēšanai un nosauktam un piešķiram. Juridiski sakārtotas formalitātes vienkārši. Jā. Jautājumu nav. Kas ir par šādu lēmu? Mūsu balsoju, kas ir par? Paldies. Pretī, atturas, vienbalsīgi. Tā zemes vienības Lielvārdes pilsēta ar kadastra apzīmējumu piekritību Lielvārdes novada pašvaldībai. Jā, tur ir Jāņa Grestes iela 2 vai iepriekšējais nosaukums Grantiņi. 95. Gadā mērot tas bija, nu, tur pielikumā ir grafiskajā, faktiski ir, tur pa vidu ir šobrīd tā Grestes iela, un tie apkārtēja divi zemes gabali bija kā, kā viens zemes gabals. Tātad tā faktiski bija kļūda kadastra kartē, kas līdz šim nebija ievērota. Un kas nu, tika atklāta, tad, kad īpašnieks gribēja sadalīt šos divus atsevišķus zemes gabalus. Faktiski iznāk tagad Valsts zemes dienests ir ieskaitījis šo ceļu, kas nekad īpašniekam arī nav bijis īpašumā, rezerves zemes fondā, un šobrīd pašvaldība var noteikt piekritību pašvaldībai. Un par cik ir blaktis Jāņa Grestes iela, tas jau attiecās uz nākošo lēmumu, tad mēs nākošais lēmums ir tā kā par šo apvienošanu vienā zemes vienībā, lai no tātad skaidrojums uz divēm lēmumiem, šo un nākošu. Jautājumi ir? Nav. Kas ir par pirmo lēmumu mūsu balsēm? Kas ir par? Paldies. Pretī, atturās nav tātad vienbalsīgi. Un otrs tātad ir par pašvaldībai piekrītošā šīs iepriekšējās zemes vienības. Jāņa Grestes ielā apvienošana. Kas ir par šādu lēmumu mūsu balsēm? Kas ir par? Paldies. Pretī, atturās nav tātad vienbalsīgi. Par nekustāmā īpašuma lietošanas mērķa maiņu nekustāmā īpašumā veco soliņi sastāv esošai zemes vienībai. Šobrīd Lērmanē tiek uzmērīts pašvaldībai piekrītošai zemes gabals veco soliņu. Tas ir zemes gabals, kur aug mešs un konstatēts, ka kadastra reģistrāja lietošanas mērķis kā lauksaimniecības zemes. Jāmaina mums atbilstoši teritoriju plānojumu un faktiskajai mantošanai. Mešai mērķi. Jautājumi nav? Kas ir par šādu lēmu mūsu balsojumu? Kas ir par? Paldies. Pretī. Atturas. Nav tātad vienbalsīgi. Par Lielvārdes novada pašvaldības pirmskolas izglītības iestāžu un pirmskolas izglītības grupu izglītības iestādēt darbu organizēšanu vasaras mēnešos.